17. oktobrī vienības laukumā tika prezentēta jauna specializēta automašīna šķiroto atkritumu savākšanai. Jau nākamā nedēļa tā sāks kursēt pa pilsētu savācot sašķirotos atkritumus no mājsaimniecībām un juridiskām personām. SIA ATSO, kas nodarbojas ar atkritumu apsaimniekošanu Daugavpilī, ir iegādājies automašīnu projekta materiāla tehniskās bāzes iegāda šķiroto atkritumu savākšanas sistēmas kapacitātes uzlabošanai, ietvaros, ko 32,39% apmērā no projekta kopējās summas līdzfinansē Koheizijas fonds. Iepriekš uzņēmums jau ir izvietojis pilsētas sabiedriskās nozīmes objektu un daudzdzīvokļu māju tuvumā 100 konteinerus, stikla un cita veida iepakojumu. Tieši tos arī apkalpos jauniegādātais transports. Iespēja nodot sašķirotos atkritumus tādējādi samazinot izdevumus par sadzīves atkritumu apsaimniekošanu būs arī privātā sektora iedzīvotājiem. Kurš iedzīvotājs, kurš pie savas mājas ir atšķirojis tādu veidu iepakojumu, kas ir derīgs tālākajā pārstrādē, respektīvi stikla pudeles, burkas, papīrs, pēc alumīnija un skārdēja iepakojums, viņš ir tiesīgs savākt šo atšķiroto materiālu jebkāda tilpuma maisos un nolikt pretī savam nama īpašumam, viņš to dara ar sadzīves atkritumiem. Un tātad konkrētajās dienās mašīna kursēs pa mikrorajāniem un vienkārši savāk šo atstāto maisiņu. Specializētais transports kursēs pa privāto sektoru katra mēneša 4. Nedēļā, katru dienu izbraukājot noteiktus mikrorajonus. Pakalpojums ir bezmaksas. Vienīgais nosacījums, kas jāievēro, lai atkritumi tiktu savākti savlaicīgi, tie jānovieto pie mājas pirms 17:00 rītā, jo tieši šajā laikā uzņēmuma darbinieki sāks darbu un apkalpos pirmos maršruta posmus. Nesašķirotos sadzīves atkritumus specializētais autotransports nesavāks. Ar sašķirotā iepakojuma konteineru izvietošanas schēmu un pilsētas mikrorajonu apkalpošanas grafiku iespējams iepazīties mājas lapā www.aadso.lv. Sirdsu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodeļa.